Pasaulē ir vairāk nekā 130 minerāli, kurus cilvēku pārstrādā, iegūstot dārgakmeņus. Lielākā to daudzveidība sastopama Brazīlijā, Kolumbijā, Indijā, Šrilankā un citās pasaules valstīs. Arī Latvijā ir atrodami vairāki pusdārgakmeņi un dārgakmeņi, kurus cilvēki ikdienā visticamāk nemaz neatpazīst, atzīst gulbinietis Ainis Vorobjevs, kurš jau gadu nodarbojas ar akmeņu meklēšanu un apstrādi, veidojot dažādas rotas lietas un suvenīrus. Par to arī raidījuma turpinājumā. Jašma ahāds grafiskais pegmatīts, dziednieku zelts granīta porfīrs zilo kvarcu, ķīniešu rakstakmens un citi Latvijā atrasti dārgakmeņi un pusdārgakmeņi viens aiz otra rindojas Aiņa Vorobjeva akmens apstrādes darbnīcā. Lai arī līdz šim daudzviet ticis uzskatīts, ka mūsu zemē dārgakmeņus iegūt nav iespējams, Ainis pierāda pretējo, uzsverot, ka tos var atrast visur, un tieši ar akmeņu meklēšanu viņa darbs arī sākas. Tos Ainis meklē tīrumos, karjerās un daudzās citās vietās. Viņš stāsta, ka dārgakmeņus atrodas pat īmūrētus pamatos. Tomēr, kā uzsver amatnieks, lai tos atrastu, jābūt ļoti pacietīgam un mērķtiecīgam, jo vidēj uz 10 līdz 20 tūkstošiem akmeņu nereti tikai viens ir dārgakmens vai pusdārgakmens. Viņš arī norāda tos vieglāk atrast noteiktos laikapstākļos. Tad, kad saule spīd, lietus laikā visi akmeņi ir skaisti. Tā saule parāda, teiksim, to īsto. Nu, īstenībā... Pusdārgakmeņi viņi ir tik blīvi, ka viņi vairāk atgādina vasku. Tāds kā vasks ir. Nu, pēc tā var arī jau aizdomas, ka varētu būt. Ļoti grūti ir, jo stīruma, teiksim, ja uziec, viņš ir smiltīm, ja viņš ir tehniski bojāts, ja teiksim, velts ar arklu, ja vai karjerā ar kausu, ja. Viņš izskatās kā parasts akmens īstenībā. Diezgan pagrūti. Nu, šis ir pirmais. Šitas ir kaļķakmenis, ja. Kas ir apkārt, un šis ir ahāts. Te var skaisti redzēt ahātu, to struktūru, visu. Šis ir pats pirmais akmens, pirmā dienas tīruma, kur izgāja. Un kaut kur tā tīruma bildē, es viņu vēl nobildēju tieši to tīrumu, tas ir sinolē atrasts. Nu, pirmā jašma, tāda viņa no sāniem, nekas īpašs, ja, un šeit jau var redzēt tos rakstus. Nu, šie tie divi akmeņi, kurus es pirmajā dienā atradu. Kad izgāju uz tīrumu. Cik es tagad esmu izbraukājis pagājušajā gadā, es vairāk braukāju tepat pa gulbenei, ja, apzinājos to, ka gulbenei ļoti daudz, ja, teiksim, nu nedaudz, bet ir var atrast, ja. Tagad cik es izbraucu uz citiem, ja, novadiem, ja, un es saprotu, ka viņi ir visur. Viņi ir praktiski visur, pa visu Latviju varētu teikt, ja. Ir pat atrasts arī Jūrmalā. Šogad Balvos Jūrmalā. Esmu redzējis Cēsīs, Lodē. Tā kā pēc tā var secināt, ka viņi ir visur. Vajag tik skatīties zem kājām. Te mēs pārstrādājam, zāģējam un pārstrādājam, teiksim, rupjo daļu, teiksim, zāģējam plāksnītes un izgriežam mikroplaisas, ja, cenšamies izgriezt. Nu, tālūk. Te var redzēt dažus akmeņus, vakar arī Poļu delegācija rāda, jo viņi jau šādu akmeņus atpazīst. Šis ir ahāts Latvijas. Ja, teiksim, ja mēs viņu samērcējam nogrieztajā daļā, ja, tad mēs redzam no to visu to viņa struktūru. Ja. Tāds viņš izskatās. Man daudziem arī rādu, teiksim, šo akmeni, ja, teiksim, dabā viņš šāds izskatās, ja. Galīgi nekāds, ja. Un. Tā kā mēs viņu esam nozāģējuši, un lūk šāds viņš veidojās tas viss raksts. Šī ir jašma. Lūk tāda. Jašma mēdz arī būt šāda, nu šādu diezgan viegli atrast ir, pēc tā, ka viņa jau zaļa ir pati pa sevi, jau aizdomīgi zaļa, ja teiksim. Atkal. Samērcējam, lai redzētu viņa rakstus. Nu, tāds raksts zaļš ar sarkanu un šur tur pa baltam iekšā ir. Jašmai pusdārgakmenis. Jašmai pusdārgakmenis un daļai caurspīdīgā variācija jau pielīdzināma dārgakmenim ir. Tā lūk. Nu, ot, ir arī visādi žēl šito aplēju jau. Šitas ir amfibolīts. Var redzēt viņam kā kristāliņa, ja, vizuļo iekšā.
Arī skaistas rotas sanāk no šākmens. Tieši pa jašmu runājot ar tu universitātē, tā arī viņi teica, ka šī jašma, ja, kas pie mums ir atrodama Latvijas teritorijā, ir viena no vecākajām pasaulēm, kas nākusi no Baltijas jūras gultnes. Tādi ir tāds viņu pieņēmums, ja, ar ledāju. Un atnācis līdz Latvijai. Vecums viņai sastāda apmēram 1,8 miljardus gadus veca. Gandrīz puse no planētas dzimšanas. Šeit jūs varat redzēt vienu no skaistākajiem iešmām, kāda ir, kuru es arī neizstrādāšu šis akmens. Es to līdz viņu piešķirsim viņam to, teiksim, ot visu. Viņš kā glezna, ja viņu sagrieztu, teiksim, ja, tad līdz ar to arī viņš zaudēs visu to savu kopējo skatu. Tādas diezgan daudz tādas iešmas ir, ja, kuru nozāģēt un negribas viņu. Griezt. Oj. Un to, lai nozāģē, viņš jau diezgan ciets ir. Šis ir paštaisītājs tieši tā, šito pēc pasūtījuma palīdzēja meistars uztaisīt. Tā netināt, ka tā arī, bet ideja kā tāda, nu, bišķiņ šur tur kaut kas redzēt, jau jāteiksim internetā. Tā ir izveidoja mums izgatavojumā vietā, par to izrādīt. Latvijā tādu nevar notikt īstenībā, un Eiropā diezgan grūti visu to darīt. Nu, ot kaut kā tā apmēram tiek nozāģēts, sazāģēts. Protams, ja ir lielāka virsma, ja teiksim, lielāks akmens, viņu ļoti grūti griezt ir. Plānākā viņu diezgan viegli nogriezt. Ja man būtu jāgriezt tāds lielāks gabals, viņš gurs zāģis neiet iekšā, viņš ir ciets. Viņš ir ļoti ciets. Plānu, jā, viegli, diezgan salīdzinoši vieglāk nozāģēt. Tāda tekstūra viņam. Šī arī ir jašma. Šitos man grieza tur, kur griež kapu pieminekļus Madonā. Un šitos te arī grieza mums uz pusēm visus. Uz tādu lielu dimanta ripu. Arī teica, ļoti ciets. Viņi parasti granītu griež, jā. Un tad teica, jā, dīvaini tādus akmiņus nebija redzējuši. Kad akmens sagriezts un iegūts nepieciešamās plāksnes, sāks precīzākais un laikietilpīgākais darbs slīpēšana, kad no akmens tiek veidoti dažādi izstrādājumi, rotas, suvenīri un citi. No, pieņemsim šis te jašmas, šī te jašmas plāksne. Ja? Tad viņa tiek salieta ar ūdeni mazliet. Noslaukam lieku ūdeni. Nu, atpūšot virsū. Šī te ir mikroplaisa, jā, viņa tiek, ko teiksim, ar marķieri atzīmēta. Un pēc tam viņa tiks vienkārši izgriezt uz tā zāģa, tiek nogriezt nos. Patreiz es šim te negriezīšu, tāpēc, ka man no šitā ir paredzēts izgatavot auskarus, tāpēc, kad viņi štaisa spoguļu rakstu reti, kad tā var nozāģēt, ka uztaisa viņš spoguļu rakstu. Tagad pamēģināšu. Saliet, lai var redzēt labāk krāsas, jā. Ja? Nu, teiksim, šāds spoguļu raksts, jā. Ja? Nu, no viņa sanāks auskari. Praktiski viņš ir domāts auskariem šitas. Pēc tam uz zāģa tiek izgrieztas pēc mikroplaisas, jā. Ja? Un šitam tas pats būs nogriezīs. Un tad mēs nākam šeit pie šīs te iekārtas. Un te jau notiek jau rupjā slīpēšana. Sākums ir diezgan vieglis, bet jo tālāk, jo grūtāk, ja teiksim. Grūtāk kāpēc, jo smalkāki graudi, jo. Te mēs slēdzam ūdeni iekšā, bez ūdens nekas nenotiek.
No, piemēram, šāda te, tieksim, jau ir izgriezta, ja, lauska, ja, no visām mikroplaisām, no visa tīrs materiāls, ja. Nu, šeit es apmēram tā skicīti uzmetu, ja, ko es gribētu no viņa izveidot, ja. Nu, tā mēs iegūstam aptuveno formu, ja, kāda viņam varētu būt, ja. Bet tā ir tikai forma, no viņam jāpiešķir sfēra. Tā ir pussfēra, ja, un rupjais, protams, dzenās uz šīte. Jā, un kļūda arī, maza kļūda, un viss akmeni var izsviest ārā īstenībā. Bišķiņ par daudz, un viss nav tā kā metālu pēc tam pārkausē un izgatavo vēlreiz. Akurāti lēnītēm, nesteidzoties. Nedrīkst pāršaut pāri. Tējais process jau, ja teiksim, kantes uztaisītas, ja. Tad ir vēl viena un divas, trīs jāuztaisa līdz sāk sfēru gatavot. Daudz ir pamēģinājuši, teiksim, arī slīpēt pa daudz vai pa maz, ja, un jāmācās vienkārši, lai to darītu, ir jāmācās. Ainis uzsver, akmens slīpēšanas procesā nepieciešams nevien īpašas iekārtas, bet arī ūdens. Tas ir, lai dimantus neizsistu ārā. Viņi ir ar speciālu vielu, turas iekšā, un ja viņi uzkars, dimanti izkrīt ārā, vienkārši izlec ārā. Tā kā viņi, tas tā ir dzesēšana. Dzesēšana un arī tīrāk var redzēt vismaz, ko dari. Šis ir boris, dimanta boris, ar kuru pēc tam tiek borēti caurumi akmenī. Ja? Pēc skaņas kā pie zobārsta. Tad, kur man viņš palika? Tad nāk šāds te disks. Tā, te ir visādas uzpariktes, ja teiksim, pat šitā te. Šitā arī dimanta ripiņa, ja. Pret pirkstiem viņai saudzīga, bet ne pret nāgiem. Un tad mēs lēnītēm viņu ot, dadzenam līdz. Taisno no malu, lai dabūtu, es ar viņu slīpēju ar šo te. Un šī te. Arī paštaisītais. Nu, kaut kā aptuveni tā, jo, nu, arī šeit ir soļi ejami, ja, teiksim. Šitas ir 50 grauds, 200, 400. Tūkstots. Un cenšos arī aizmugures pusi ne tik daudz noslīpēt, ja teiksim, līdz ideālam spogulim, bet nu arī, lai būtu estētiskāk, teiksim, nu, arī viņu noslīpēju. Sākumā gan neslīpēju, bet pašam nepatika, ja, ka, nu, tāds, nu, nu, kā tā īsti. Nu, tas ir vesels process, tur ir diena, ja, kamēr tu eji meklē, atrodi akmeni, atbrauc viņu sazāģē, ja. Nu, teiksim, tādu lielāku plāksni, ja, līdz 40 minūtēm, 45. Lielāka plāksne, kamēr tu vienu nozāģē un izzāģē, vot, teiksim, šādu plāksni, lai nozāģētu ap 40 minūtēm, ja, teiksim. 35-40, šitai lielākā plāksne jau būs 45 minūtes. Nu, tā tālāk, izzāģēšana, viss šitas, nu, nezinu, es tā neesmu rēķinājis īstenībā, cik ilgi, ja. Nu, pa dienu kulonu tas ir mierīgi, var uztaisīt ar visu caurumu, ar visu, un, teiksim, vēl, ja paliek laiks, var iesākt jau nākošai dienai, ja, teiksim, jau kaut ko. Nu, tas ir apmēram tādas, nu, kā pussagatavītas vēl sagatavot, ja, teiksim, nu. Jo, nu, teiksim, sagatavot nav nemaz tik grūti, tas diezgan ātriet. Bet pats, teiksim, process, ja, nu, izslīpēšanas, ja, teiksim, tā sfēra un viss pārējais tie soļi, ka iziet, nu, tas tāds garāks process ir. Teiksim, tā kā tu izgriez
mikroplaisas, ja mēs iegūstam dažne dažādākās formas, ja teiksim, nu kā lai parāda. Nu pieņemsim šis te, ja. Arī porfīrs, ja ķīniešu rakstakmens, ja tā arī viņu sauc, ja. Nu viņš jau parāda forma, ka būs ovāla viņam. Ja piemēram taisīt no viņa trīs stūri vai vēl kaut ko, nu galīgi nebūtu okay, ja. Jo nu teiksim no trīs stūra, teiksim, lauskas izspiest ovālu arī nebūs pareizi. Nu tā tās formas veidojas. Akmens pats parāda, ko vajag taisīt no viņa. Ainis atmins, ka pirmais izstrādājums, ko izveidojis no akmens, bija ovāls kulons. Viņš atzīst idejas tam, ko darināt rocas darba procesā, turklāt tiek ņemt vērā arī katra materiāla specifika un īpašības. Šī ir fosīlija, parasta fosīlija. Viņa ir samērā mīksta, ja. Nu vienīgais tas, ka viņa skaista ir. Ar saviem tiem gliemežvāciņiem un visu pārējo. Ir arī grafiskais pegmatīts, ja viņam ot spīdumu vai var redzēt vai nevar redzēt. Tāds viņš ir sarkans ar tumši pelēku kopā. Saucās lanīts. Vispār šitam ir interesants stāsts. Patiesībā nu, īsti pa lanītu viņu saukt nedrīkst, ja, jo Man paskaidroja, nu, lanīts kāpēc. Tas ir tāpēc, kad viņus līdz šim uzskatīja, ka atrod ASV Teksasas štatā lanas apgabalā. Nu, tāds ir uzskats, ja, un citur pasaulē nekur viņu nav. Un tad ir sanāca tāds neliels strīds, tā kā, nu, runājām, ja, un, nu, beigās pēc visa, teiksim, pēc visas ķīmiskā sastāva, ja, viņš ir lanīts, ja, bet es viņu saukt nedrīkstu pa lanītu. Un tāpēc es arī viņu saucu zinātniskajā vārdā granīta porfīrs ar zilo kvarcu, bagātināts ar kvarcs, kas bagātināts ar titāna oksīdu. Arī skaitās pusdārgakmenis. Lielākais gabals, kas man ir atrasts, ir 24 kg vienā gabalā. Pieņemu, ka ir arī lielākie eksemplāri. Melnais arī jašma, melnā jašma, ja. Saucas basanīts. Melns kā piķis. Liesmu jašma. No tāda viņa ir zemē. Ne īpaši, ja, nekas tur tāds īpaši, bet kā noslīpē, tad mēs redzam tās skaistās krāsas. Tā kā liesmas, ja. Ainis ir meklējis arī meteorītus, taču atzīst, tos atrast nav viegli. Viņš stāst, ka nereti ģeologi tos atraduši lauku sētās, kur cilvēki nemaz nenojaušot, ka akmens ir meteorīts, tos izmanto saimniecībā, piemēram, durvi nostiprināšanai. Arī Ainis ir atradis akmeņus, kas iespējams varētu būt nākuši no visuma. Es neņemos apgalvot, ka tas ir meteorīts viennozīmīgi. Vienkārši interesants dzelzs gabals tika atrasts. Ja? Nu, šāds te dzelzs gabals, viņam ir 21,5 kg. Ja? Nu, tas gan ir ropažos, tālu no šajienes atrasts. Nu, varētu būt, ka arī metalurģijas, ja kaut kāds, teiksim, smēdes vai kas, gabals, nezinu, īsti neapgalvoju, ka tas ir meteorīts, bet nu, ļoti smags. Variants tāds ir būt. Jā, variants tāds ir. Tā kā es meklēju meteorītus pa Latviju, tad šo akmeni atradu. Tā kā mācījos jau par... pusdārgakmeņiem un visu pārējo, tad sapratu, ka šitas ir tā saucamais dziednieku zelts. Tā viņš arī saucas, jā, kāpēc parādīšu. Viņš ir melns akmens īstenībā, melns akmens iekšā viņam ir pirīta kristāli. Nu, principā viņš sastāda magnetīts, pirīts kvarts, jā, teiksim, šitā te mēs pieliekam magnētu, jo viņš vienkārši ot pie viņa stāv klāt, ķerās klāt. Nu, šitie arī, redziet, ir tartu Universitātē šis akmens pabijis LA Latvija 0015 pēc skaita. Šitas ir tas granīta porfīrs ar zilo kvarcu neapstrādāts. Nu, diezgan grūti atpazīt dabā patiesībā, bet ja mēs ieskatāmies, teiksim, gaismā, es nezinu, vai varēs redzēt vai nevarēs redzēt. Pamēģināšu samērcēšu. Tā būs labā. Tikai šitam ir bišķiņ savādāks tonis, viņš ir bišķiņ gaišāks. Te var redzēt. Teiksim, to zilo kvarcu, ja, iekšā. Un tāds viņš viss ir īstenībā. Ja mēs viņu šitā saliem,
tas ir tas zaļais neskaitās, bet tā zilais kvarcs iekšā. Un šitas pabija Tartu universitātē. Nu, ir arī redzi ar smalkākiem lanīts, ja teiksim, ne lanīts, bet tas pats, ja teiksim, arī, nu, jāsalī mazliet. Tā. Nu, šādi smalki, smalki zili kristāliņi, ja? Viss debes ziliem kristāliem. Arī 14. Pēc skaita. Latvija, tas Tartu universitāte. Zināšanas par dārgakmeņiem un pusdārgakmeņiem un to apstrādi Ainis ieguva pašmācības ceļā, un no savas prasmes viņš attīst un pilnveido katru dienu. Gadu iepriekš mācījos, ja teiksim, ziemu pamācījos. Gribēju braukt uz Norvēģiju, īstenībā domāju, ka šeit, uz Skandināvijas zemēm, ja teiksim, uz tiem pašiem akmeņiem, pusdārgakmeņiem. Un tad man cilvēki, pazīstami cilvēki, saka, tu pamācies pa ziemu, kādi viņi izskatās neapstrādāti. Un tad to arī varēsi atrast arī tur. Kamēr mācījos, tikmēr sapratu, ka kaut kas jau ir redzēts šeit, pat Latvijā. Un tā arī bija. Izgāju tīrumā un pirmajā dienā jau atradu vienu nelielu ahāta gabaliņu un jašos gabaliņu. Un pēc tam jau aizgāju lielāki gabali, teiksim, ir 20-30 kg, pat 100 kg vienā gabalā. Arī tas 100 kg gabals ir pabijis Tartu universitātē, kur ir iedots atzinums, ka viņš ir jašma. Es viņu, kad atradu, biju, nu, izkustināt, viņu varēja pats iecelt mašīnā, nu, diemžēl. Bija cilvēki, kas palīdzēja. Es vairāk, teiksim, lai cilvēki zina, lai apzinās, kas zemē ir, ja, jo esmu daudz redzējis, cik izpostos ceļiem, ja, nu, teiksim, kur drupinātājiem cauri gājuši akmeņi, ja, tur ir pilns lausku, pusdārgakmeņu lauskas ceļi vienkārši noklāti. Un tas jau tā, zini, tā, nu, ka daudzi saka, ka Latvijā nekā nav tikai, nu, dzintars, jā, kūdra, smilts, zaļais, zelts, mešs, jā, un vairāk nekā nav. Nē, ir daudz vairāk, ir jāskatās tikai. Nu, tas tā kā vairāk iepazīstināt cilvēkus ar to, kas ir pie mums, te pat pie mājām, jā, lauku sētās. Un, lai skatās, vienkārši kaut vai lai paceļ, atpazīst un noliek mājas, kaut vai nākošam paaudzē, vienalga. No akmeņiem Ainis darīja nevien skaistas rotas, bet arī dažādus suvenīrus, kā svečturas, dažādas galdu skulptūras un dekorus, kas aplūkojami Gulbenes novada muzejā. Apmetiekam plāni ir daudz, un akmens apstrādē viņš saskata perspektīvas. Bet galvenais jau viņuprāt prast saskatīt un novērtēt to, ko glabā mūsu zeme, jo īpaši tad, ja mums pašiem ir savi dārgakmeņi.